Radi vidi, kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Man sauc Laura Saulīte, un man ir prieks tevi atkal redzēt manā YouTube kanālā. Palūkšu arī pēc video noskatīšanās nospiest podziņas like un subscribe. Mans kanāls Generation Famous top sadarbībā ar lielisko tirdzniecības centru Spice. Paldies epizodes atbalstītājiem Svedbank. Mīli ar sirdi, rūpējies ar prātu, apdrošina savu dzīvību pie Svedbank. Pie mums šodien ciemos ir mūziķis Jānis Šepkēvits. Jānis Šepkēvits ir latviešu mūziķis, dziedātājs, tenors, kontratenors, multiinstrumentālists, komponists, vārdu autors, producents, grupas instrumentu dalībnieks, vokālās grupas Kosmos, kā arī apvienību Nepāriet, Dora vai Dora? Tas ir kā kurš izvēlas, jo... Izveidotājs darbojas arī solo projektā Šipsī. Es nezinu, vai jaudīgāks un apjomīgāks pieteikums vispār ir iespējams. Šis ir, protams, izkopēts no Wikipēdijas, bet es vienkārši lasot bija ļoti pārsteigta, cik daudz vienā cilvēkā var būt profesionālo novirzienu un spēju un prasmju. Bet ja mēs atmetam visas formalitātes, kā tu pats vēlies, lai tev piesaka un kā tev vislabāk patīk būt pieteikta? Es domāju, ka es esmu cilvēks, kas meklē. Un nezvai tā kā līdz galam katreiz atrod, bet es eju un ceļos un kaut kur es apmaldos, un tad es nāku atpakaļ kādu vienu pagriezienu, un tad es atkal eju tālāk. Un man cilvēks, kuram ļoti patīk cilvēki, un tāpēc es arī lienu visur, un visur kaut kur gribu saprast, kas mums varētu sanākt kopā un kas mums varētu un kā jums varētu sanākt kopā. Man patīk sadarbības, man patīk ļoti sadarbošanās, miedarbošanās, tādas sapīšanās kopā, kad izveidojas kaut kas jauns no tā, ka divi cilvēki satieks vai divas domas vai divi stili satieks vai divas mūzikas pasaules vai vispār divas mākslu disciplīnas vai vispār divas profesijas, kas nekad varbūt neieraudzītu viens otru. Tur man laikam tas azarts vislielākais ir par to. Un tāpēc arī tā, varbūt no malas skatoties, es esmu tāds diezgan klaidonis pa visu kaut kurienu, visādos laukumos. Bet tā man vienkārši ir, un es gribētu varbūt būt konsekventāks vai tāds uz vienu mērķi vairāk virzīts, bet tā vienkārši nav. Un es esmu tas, kas es esmu, un nekad neesmu pabeigts. Nē, nekad nebūtu pabeigta. Man šķiet ir visai skaisti, bet tas bija viens no iemesliem, kāpēc man šķiet, man šai sarunai bija īpaši izaicinoši sagatavoties, jo es tev jau aizkadrā teicu, ka tu esi pieskāries ļoti daudz, kur un izdarījis ļoti daudz. 2000. Gadā tu iestājies Jāzepa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijā. Es tiešām nezināju, kad tu izvēlējies kordiriģēšanas nodaļu. Jā. Ļoti banāls kaut kādā ziņā jautājums, bet ja man jāprasa par tavu mīlestību pret mūziku, kad un kā tā sākās, kurš bija tas brīdis, kad tu notvēri, ka skaņas pasauli tev ir īpaši to? Es tā attapos vienkārši mūzikā. Es neesmu nekā super īpaši tēmējis uz to, un es nevarētu teikt, ka es maziņš būdams būtu visu laiku tikai to vien darījis, kā dziedājis un sapņojis par lielo skatuvu. Tā īsti nav bijis. Es esmu vienkārši varbūt netraucējis tam notikt un kaut kādu noteikti arī nejaušību rezultātā, kaut kādā mērā noteikti arī manu vecāku varbūt mīlestībā uz mūziku un mammas varbūt arī uzcītībā mani tomēr vadāt uz to mūzikas skolu un pieskatīt, lai es kaut ko tur mācos un kaut ko arī trenējos mājās. Lai arī kā es pretojos tam visam, beigās es attapos arī mūzikas akadēmijā un pēc tam kaut kā ne tā ārkārtīgi mērtiecīgi, bet kaut kā vienkārši ļaujoties tam. Protams, tāpat laikā arī diezgan daudz strādājot, lai tās lietas notiktu. Esmu attapies tā kā vienmēr būdams saistīts ar mūziku, lai gan nevienmēr tikai ar mūziku.
jo man interesē daudz vairāk par mūziku. Es nedomāju, ka mūzika ir māksla. Tur ir daudz apkārt interesanti, un mūzika ir viena no... Nu, tā ir tāda mana centrālā ass, bet es ap to ļoti labprāt rotēju arī caur vizuālo mākslu, caur teātri, caur kino un caur literatūru. Ziedonis Lācis vīri. Jā. Nu jā, man tādas, jā, patīk tādas starpdisciplināras formas. Vairāk kā 20 gadi tomēr vairāk ar fokusu uz mūziku. Ja tu pats atskaties uz savu to izaugsmu un transformēšanās ceļu, kāds tu biji šī posma sākumā un kāds tu esi šobrīd tā galvenā atšķirība? Es saprotu, ka tu esi jau izaudzis, pilnveidojies un pieredzējis, piedzīvojis ļoti daudz ko salīdzinājumā, ar, ja mēs skatāmies 20 gadus vecā pagātnē, bet kas ir tas būtiskākais, ko tu esi šobrīd paņēmis sev no šī mākslas, skaistā mākslas novirziena? Es domāju, ka šo gadu laikā es esmu mācījies un joprojām iespējams mācos būt pēc iespējas īstāks un patiesāks un mazāk iztaisīties par kaut ko vai tā kā mēģināt, jo vairāk tu tā kā lobi sevi vaļā, kā to slaveno sīpolu, tā kā jo vairāk tu ej pie sevis, jo interesantāk tev pašam pirmkārt kļūst, jo vieglāk tev kļūst, jo tev nav vienmēr kaut kā obligāti jāiepakojas, lai tu kvalificētos, nezinu, tam mūziķim vai tam kaut kādam skatuves personāžam. Tu vienkārši esi tu pats un ļaujies arī, nu jā, arī kaut kādu paškritiku dot uz āru un nekautrēties par to, ka tev ir nedrošība par to vai šis ir kaut kas vai tāpat man ir savi kompleksi, savas nedrošības un savas šaubas un Un tas jau arī ir forši, nu tas, ko es esmu atklājis, ka ar šo pārliecību gan pats es labāk jūtos un brīvāk jūtos un iedrošinātāks, gan arī saistībā ar publiku un to enerģiju, ko es jūtu, vai tā, to mijiedarbību ar savu klausītāju, ko, protams, jo sevišķi šī gada laikā es jūtu vairāk, jo es esmu sācis rakstīt vēstules katru nedēļu, un tad man ir pilnīgi jau cita, atgrieziniskā saite, kurā ir balstīta tādās tiešām nu, jauna veidā atklātās attiecībās ar to cilvēku, kam es to daru. Un skaidrs, ka kaut kādā mērā es to daru sev, bet es domāju par to arī, ka tas, to piedzīvos vēl kāds. Un man šis kāds ir ļoti svarīgs. Tas kāds, kurš nāk uz koncertu, tas kāds, kurš nopirks ierakstu, tas kāds, kurš ļauj man to darīt kā manu darbu. Jo citādāk tas nebūtu iespējams, tas varētu būt hobijs, bet es tā negribu. Un es gribu pelnīt ar šo nodarbošanos savu maizīti, lai es varu nodrošināt ģimeni, un es negribu strādāt citu darbu. Tieši tāpēc arī es jo īpaši novērtēju, tas ir mans darba devējs arī, dzene. Jā, skaisti, auditori ir tavs darba devējs. Jā. Tu esi arī teicis, ka tavu muzikālo gaumu skaidrs, ka bērnībā ir formējuši arī tavu vecāki un viņi atskaņotie, nezinu, Michael Jacksons, Prince un Eriks Kleptons. Un tu esi arī daudz mūzikā sasniedzis, taču, ja mēs neskaitām ģimeni un to pamatu, ko viņi tev ir ielikuši, kas ir tas, nezinu, notikums cilvēks, par kuram tu šobrīd var teikt lielu paldies par to, ka tev ir iespēja Protams, auditorija, ka tev ir iespēja, ka tas ir tavs darbs, nevis hobijs, un tā ir tava pamatnodarbošanās. Bet kas ir tavs lielais paldies šodien mūzikā? Nu, protams, ir ļoti grūti izvēlēties vienu cilvēku, jo tiešām ļoti daudzi, bez kuriem es vispār nebūtu nekas. Vai manis vispār nebūtu kaut vai mamma un tētis, un kuri tiešām ir izdarījuši ļoti daudz manā labā un turpina darīt, turpina man atbalstīt un turpina man ticēt. Un vienkārši mamma, kas vienkārši pāršēro katru Facebook postiņu vienkārši un ielaiko katru bildīti. Nu, vienkārši tas ir, nu, tās ir, tā ir mammas mīlestība, kurai vienkārši viss ir vislabāk, kas, ko viņas dēliņš dara. Un tāpat arī tētis. Un protams, mana ģimene, mana sieva Zane šobrīd, man ir vislielākais atbalsts, to es varu pilnīgi apgalvot, vienkārši bez viņas
Es noteikti nebūtu ne pusi jaudājis izdarīt, ko es, piemēram, šo gadu laikā tagad esmu paveicis ar kaut kādu arī tādu jaunu deksmi, jaunu uzrāvienu un jaunu arī dzinuli, kas, protams, ir bērni tavā priekšā, ka tur kaut kā redzi arī. Tas, protams, daudz paņem laika, bet tas iedod kaut kādu pilnīgi citu efektivitātes koeficientu. Nu, es zinu, ka arī dziesmu svētkiem tu nebūtu tik labi sagatavojies. Pilnīgi noteikti, jā. Nu, tiešām ir Zane tā, ka arī šurbraucot, viņa tā kā man saka, jā, tikai, viņas tikai atceries, tikai nerunā sarežģītos teikumus. Tu vienkārši vienmēr visu kaut kā mēģini ļoti sarežģīti pateikt. Tāpēc es to turu prāt. Es zinu, ka man paldies, patīk aizmuldēties. Es zinu, ka man paties pats bieži vien sapiņķerējos visos savos vārdos. Un gan jau šī reize nebūs izņēmums. Bet vispār atgriežoties pie tā, tas cilvēks, kas man pirmās ienāca prātā, ir mana omīte, kur vairs nav šajā realitātē. Viņa ir jau citā realitātē, bet es zinu, ka viņa joprojām pieskata mani un priecājas un arī ielaiko joprojām katru bildīti un katru paustiņu, kas manā dzīvē notiek. Un jā, viņa ļoti daudz mani ieliko mīlestības un arī, man liekas, tāda cilvēka mīlestības. Viņa bija pilnīgi tas cilvēks, kurš, es domāju, ja ir tas saitīšu elements, ka man patīk, ka cilvēks satieks, man patīk cilvēks satikt, man patīk runāties, man patīk redzēt, ka cilvēki priecājas, tas ir no omītes, un tas ir viņas pilnīgi tāds amplua, ko es vienkārši esmu noskatījis un pārņēmis no viņas kā tāda rīsta latgaļa cilvēka. 2002. Gadā dzīma vokālā grupa Kosmos. Mm-hmm. Ļoti, manuprāt, nozīmīgs gads tavā profesionālajā darbošanās. Nenoliedzami ir bijuši arī citi ļoti daudz sasniegumi, bet mēs arī atceramies pirmo vietu jaunajā Vilnī, startēšana Eirovīzijā. Mm-hmm. Ko tev vispār nozīmē šī vokālā apvienība un kas tev ir Kosmos? Kosmos man pirmkārt ir mani pirmie vistuvākie draugi, kuri joprojām arī ir tāds mans kodols, kuris zina mani, es domāju, tik labi kā neviens cits. Reini ieskaitot, jo Reins arī ir daļa no Kosmosa. Un otrkārt, es domāju, ka tā bija tāda kora skolas un tās visas kora kultūras, no kuras es esmu vispār izaudzis, tāda nākamā pārdzimšana tādā jaunā etapā, kad mēs principā turpinājām to kora lietu, tikai tā varbūt bija vairāk tāda fokusēta uz tādu mazliet varbūt lielāku izaicinājumu individuālu. Un tāpēc laikā tas magics, kad vienkārši kad tas saslēdzas kopā, tā skaņa, tā kosmosa skaņa, es viņu mīlu joprojām, vienkārši tas ir tas, kad satieks tieši šie cilvēki ar šīm balsīm. Un tas man daudz nozīmē. Tas noteikti ļāva to cilvēka balsi un balsi iespējas atklāt un novērtēt un arī būt pateicīgam par to, ka mums vispār ir tāda. Nu, mums kā cilvēkiem ir unikāls instruments mūsu balsis un es arī personīgi esmu tiešām pateicīgs par to, ka Dievs man ir dāvājis tādu balsi. Tā ir tik superīga sajūta, justies tik brīvi un spēt savas idejas pārtulkot dziesmās. Es tev gribu piedod nedaudz pārtraukt tieši par balsi kā instrumentu, jo akapella. Jums nav iespēja aizslēpties aiz kādu instrumentu, un šeit es domāju mūzikas instruments, nevis grupu instrumenti. Jūs esat būtībā kaili ar šo vienu instrumentu, kas ir balss, vai tā nav augstākā pilotāža? Jo, ja mēs skatāmies, nezinu, uz ārzemju zvaigznēm un daudz tiek runāts arī par fonogrammām un to, kā cilvēki cenšas pārveidot savas balss, lai tās būtu pēc iespējas skanīgākas. Mm-hmm. Bet šeit jūs esat uz skatuves un vai nu skanēs vai neskanēs. Nebūs tā, ka ģitārists paņems solo un jūs varēsiet šo situāciju apiet. Es domāju, tajā laikā mēs īpaši par to nedomājām, vienkārši tas bija tas, kā mēs to bijām raduši darīt no kora, un tas bija ļoti loģiski un neko baigi riskēdami mēs negājām. Šķiet, vienkārši mēs par to pat neiedomājāmies, ka varētu citādāk, jo vienkārši mēs nepratām tās visas grupu lietas un tās visas instrumentu lietas, kuras mēs iemācījāmies pēc tam, varbūt ar Reini jau apguvām jau jaunu teritoriju, un tas bija tas, kur noteikti Reins bija vislielākais speciālists, un tāpēc es tur
līdzi Reinim tādā jaunā deksmē sekoju, jo man tā ir izrādījās arī ārkārtīgi interesanta teritorija, kurā šobrīd es jau esmu tā ar abām divām vai visām četrām. Un nezinu par to balsi un akapella. Nu, no vienas puses tas ir tāds kailums, no otras puses tas jau arī ir viss, kas tu esi. Nav neviena instrumenta, kuru mēs prastu, kurš mums būtu tuvāk, kā tas balss aparāts. Un līdz ar to, ja balss ir tas, ar ko tu esi visu laiku dzīvojis, kā tādā zēnkora puika būdams, tad tas arī šķiet visvieglākais, nevis vissarežģītākais. Līdz ar to es neteiktu, ka mēs tur baigi kaut ko pārspējām vai kādam pierādījām. Vienkārši mums tas šķita visloģiskākais, kā to visu vispār turpināt, pēc tam, kad likās, ka pēc skolas mēs gribētu kaut ko darīt paši. Grupas Reigani, Daft Punk. Es nezinu, vai tu saproti, uz ko es nedinu. Es viņš viņu saprotu, jā. Un tad grupas instrumenti. Pašu pirmsākumu man ir bijusi arī tā privilēģija uzzināt no tava kolēģa un drauga Reiņa Sejāna Biņa tādu versiju par to, kā vispār dzīmi instrumenti, bet es gribu vēl nedaudz pieskārties, protams, šai masku tēmai, kas noteikti jums ir atrunāta un izrunāta daudz un dikti, bet es vairāk gribēju saprast to motivāciju, vai tā bija vēlme piesaistīt sev papildus uzmanību, jo cilvēkiem rodas interesi, zinkāri, vai varbūt tieši pretēji mūziku izvirzīt priekšplānā un pašiem palikt it kā neredzamiem un nezināmiem. Jā, vispār mūsu pirmais grupas nosaukuma variants bija La Pandas. Mēs vispār bijām tādu domājuši saukties, jo tas bija tas, kad mums likās, ka mēs ar tās pandas mēs arī paliksim. Un tad mēs nodomājām, bet ja nu gadījumā plāns mainās, un tad mēs noslēcāmies par labi instrumentiem. Un sākotnē, es domāju, ka tur bija abas šīs lietas, ko tu minēji. Gan tas, ka mēs nevēlējāmies, lai šo mūziku skatās kā kosmosa tādu blakus projektu, lai to uzlūko tiešām kā pilnīgi kaut ko, ne ar ko nesaistīt, vai lai klausās tikai mūziku. Un tāpat laikā, protams, nu, izrādījās, ka tas masku moments, viņš ir intriģējošs, un tās pandiņas, kas arī bija pilnīgi nejaušība. Mums bija jāuztais ierakstu gada balvā, un vēl tagad ir tāds ieraksts atrodams YouTube, kur divas pandiņas mēs Life Jacket pirmo reizi spēlējām kā viesi no Islandas vai no kaut kurienes, kurā mēs tur bijām pieteikti. Un mēs domājam, kā lai mēs tur noslēpjamies, un mēs uz Cēsu ielas bija tāda masku īre, un tur vienkārši mēs iegājām, un skatāmies viss, kas ir, un ejot ārā, es ieraugam tur divas tādas pandu galviņas karājas pie izējas. Mēs domājam, šis būs tas variants. Un nekārši mēs uzvēlējam tās divas pandu maskas pilnīgi nejaušības dēļ, bet, protams, arī, ka tā pandiņa ar visu to savu to iņ-jaņ, tādu arī, nu, to tādu labestību un to kaut kādu tādu... Nu, kuram nepatīk pandu? Jā, nu, jā, galā. Un tad tiešām... Tas bija zīmīgi un liktinīgi, un tas spēles moments un tas intrigas moments, viņš dažiem palīdzēja arī dzen, nevis traucēja, lai gan it kā mēs to darījām inkognito, bez Jāņa Šipkevicu un Reiņa Sejāna vārda tur, tam apakšā. Bet kaut kā tālredzīgi skatoties, tas izrādījās diezgan forš gājiens un tad jau kaut kā mēs jau gājām nākošos etapos, un tad mēs esam. Kā tu rūpējies par savu ģimeni? Vai tas būtu gardas brokastis svētdienas rītā, vecāka apciemojums nedēļas nogalē, zvans māsai vai brālim? Rūpes var izpausties dažādi, taču svarīgi, lai tās ietver arī tālāku plānošanas horizontu, jeb citiem vārdiem rīcību, kas pasargātu savējos arī nelaimes gadījumos. Dzīvības apdrošināšana ir finansiāls atbalsts tev un taviem tuvākajiem. Ja pats to vairs nespējas sniegt nejauši gūtas traumas gadījumā, ja invaliditātes dēļ nevarēs strādāt algotu darbu vai zaudējis dzīvību. Nākotne nav iespējams paredzēt, taču tai var sagatavoties, radot sirdsmieru par rītdienu. Tu teici, protams, ka tev patīk spēlēties mūzikā un
pieredzēt dažādas mūzikas izpausmes un veidot dažādas duetus un sadarbības. Bet tu atceries to pirmo grūdienu, kāpēc vispār jums radās un kā tā doma, ka jā, mums vajag abiem un būs instrumenti. Kā jūs līdz tam nonācāt? Kāds bija tas mazais biznesa plāns nosacīt biznesu, bet kāpēc, kā? Pavisam vienkārši akapella grupā šajā tikai balsu rāmī mums kļuva par šauru, es domāju. Un tās idejas, kas mums nāca prātā, bija jau daudz pāri tam spēles laukumam, kurš, protams, bija interesants un joprojām viņš ir interesants un saistošs, bet šķita, ka ir jāiet tālāk. Un mēs labprāt arī tur būtu, bet tās divas lietas vienlaicīgi nebija savienojums. Un tāpēc mēs ar Reini sākām veidot dziesmas, kas tapa, izmantojot instrumentus, ar instrumentiem. Un tāpēc jau arī instrumenti ir instrumenti, jo tur vienkārši atšķirībā no kosmosa ir instrumenti. Un šie, ka tas lēmums bija pareizs, lai gan tas nebija viegls un vienkāršs. Un ik pa laikam tā sajūta uzplaiksnī atpakaļ, ka būtu tik forši īstenībā, ja kosmos apvienotos, bet kas to lai zina, varbūt kādreiz tas bet vienotiks. Bet es saprotu, ka jūs nekad neesat tā īsti pateikuši, ka kosmoss ir noslēdzies un ka šis vairs nekad nebūs. Tā nav. Jā, mēs neesam. Galā tas ir tik izdevīgs gājiens, ja mēs grupām taisīt atvadu tūri. Ne? Mums tas viss vēl ir priekšā. Jā, mēs šo kārtu neesam izspēlējuši. Grupas instrumenta dziesma Zemeslodes viena no manām mīļākajām atzīšos. 2010. Gadā ieguva balvu gada labākā dziesma un topā 100 gadus dziesmas, kas man šķiet ļoti nozīmīgs tops, jo mēs runājam par 100 gadi, ieguva 96. Vietu. Tiešām, manuprāt, viena no skaistākajām latviešu dziesmām. Kā ir dziesmas radīšanas procesā? Ļoti muļķīgs jautājums no manas puses, jo es neesmu šajā dziesmu radīšanas procesā piedalījusies. Pagaidām, bet varbūt, ka viss vēl ir priekšā. Vai tev ir tā iekšējā sajūta, ka šis varētu būt tas hīts, ka šī dziesma varētu sasniegt lielāku mērķa auditoriju, būt sadzirdētāka, iespējams iekļūt topā, vai tas ir pilnīgi nekā neizmērāms un intuitīvi neparedzams. Tu domā tieši tajā brīdī, kad tiek radīta dziesma? Jā. Vai jo skaidrs jau, kad tu palaid, tad tu saproti vai radio, cik bieži tiek atskaņota, kā cilvēki liek topos vai neliek, bet tajā mirklī, kad tu rādi? Šo jautājumu skatīties dažādi. Viens ir tas, ka, manuprāt, ir dziesmas, kuras varbūt nezina tik daudzi cilvēki, bet tiem, kuriem tā ir nozīmīga, es zinu, ka viņa ir tik svarīga, ka man tas ir daudz lielāks saviļņojums, nekā varbūt tas, ja ir kaut kas, kas patīk visiem. Un tev jau pēc kāda laika jau vispār īsti nav attiecība ar to dziesmu, ar viņa ir tik daudz spēlēta, vai tā kā viņa ir jau prom no tevis. Bet ir, protams, tādi forši krustpunkti, kuros, piemēram, Zemeslodes joprojām dziedot, es tiešām viņas dziedu kā pirmo reizi, un man tas nešķiet nebeidzies, ne naivi pārāk, jo tas bija kaut kad sen, un es tur biju jauniņš un kaut kāds tur sasapņojies. Bet tie ir tie brīži, kuros tu neesi, pats baigi pat arī to dziesmu radīs, tas vienkārši tā kā bijis tur klāt, kad tas rodas, un tu esi bijis pietiekami uzmanīgs un vērīgs, lai tas vienkārši atnāktu pie caur tevi varbūt, tas pat nav pie tevis, un protams, ir forši, ja ir īstie cilvēki blakus, un mēs bijām kopā ar Reini, kad radās Zemeslodes, un nu, tie ir tādi forši atklāsmes brīži un liela pateicības brīži par to, ka tev tiek kaut kas tāds atsūtīts. Jo es tomēr es pārstāvu pārliecību, ka tās lielākās dziesmas tu nevar vienkārši sēdēt un izveidot. Bet tu vari būt disciplinēts un tu vari būt gatavs atsaukties tai mūzei. Un tas gan ir no tevis atkarīgs, ka tu esi savā darbā
rosīgs un visu laiku, nu, kā basketbolā, tu esi gatavs uzņemt to piespēli. Tas nav tā, ka tu vienkārši kaut kur tur knosies un vienkārši, kad tev nāk tā bumba, vienkārši tu viņu dabū kaut kur, jā, pa pierai, pa pakausi un vienkārši, ah! Un tas ir tas, ko katrs mūziķis vai komponists var darīt, ir tiešām kopt to savu dārziņu un būt gatavs, ka tur kaut kas var izplaukt un laistīt un ar to darboties, bet atbildot uz tavu jautājumu, varbūt tāda nojauta rakstot to dziesmu, ka te kaut kas tulīt būs, bet var arī baigi maldīties. Es esmu gan kļūdījies tajā virzienā, ka man liekas, tur nav nekas īpašs, un tad izrādās tas kaut kas tomēr ir, un arī citādāk, ka mums liekas, nu, šis ir tā kā, un laikam tā lielākā kļūda ir tad, kad tev šķiet, šis ir tā kā tā dziesma, tā kā tās dziesmas, tā kā tāds turpinājums, kaut kas tikpat, jo, ja tas tā kā likās, ka forši aiziet, tad šim aiziet arī, nu, tā kā strādāt, jo tas rada tādas pašas sajūtas, vai tas ir tā kā no tās pašas nodaļas, bet nē, tas jau vienreiz ir bijis, un nekad tu nevari uzrakstīt otro daļu, nezinu, apēst tevi zemeslodēm vai pilnīgi viens. Tas ir kaut kas pilnīgi katreiz citā virzienā jāiet, un tāpēc, piemēram, arī, jā, ka bija Hess un Tu, un tas ir kaut kas pilnīgi jau, kaut kas tāds, kas tajā lākā instrumentos nekad vēl nebija bijis, un tāpēc, man liekas, tas ir tāds super, arī superīgs precedents, kas Reinim atnāca. Nedaudz varbūt tāds kontroversiāls jautājums. Es vienkārši nu pat atminējos, ka mīļā Māra Upmana-Holšteina reiz atzina, ka nu, izpildīt to tā daļa Rīgas jau drusciņ tā kā ir grūti. Drusciņ tā kā jau apnicis. Tev ir kāds skaņdarbs, kur nu, tu tā kā nelabprāt, tu uznāc skatuves un cilvēki tā kā sagaida, un tu tā, nu, tā kā jau drusciņ par daudz šis ir bijis. Nu, zini, man liekas, mums kaut kā ar instrumentiem ir bijis tā, ka mums bija tas pirmais albums, un vispār un mums bija ļoti maz dziesmu, un tās mēs vienkārši ļoti daudz spēlējām visādos papildinājumos un kaut kādos citādās kombinācijās. Un tad to pirmo albumu, ejot tālāk, mēs diezgan nolikām malā un sākām vispār tikai citas un jaunas lietas radīt. Un kaut kāda daļa no tām dziesmām dabū atpūsties kaut kādu laiku, un tad tu atgriezies un saproti, kā, ne, īstenībā tur kaut kas ir tāds foršs, kas tajā laikā tevī bija un vairs nav, un tagad ir interesanti tur paviesoties, bet kopumā es laikam nevaru sūdzēties par to, ka mēs liekot koncertu listes domātu, ak, Dievs, nu, it kā tu saprati, ka vajadzētu, bet nu tā jau ir apnicis vienkārši, un mēs tā kā apzināti, piemēram, koncertā Daugavas stadionā, saprotam, ka mēs gribam tādu atgriešanās bloku, kurā ir šīs, nezinu, Life Jacket dziesma un tās, kas bija tā kā, nu, tur pandiņas vēl ir, un vienkārši tas ir tāds vesels pandiņu periods, kurš tagad atskatoties ir foršs. Mēs katrā koncertā, protams, to nespēlētu, un es domāju, ka diez vai vēlētos, bet tik pa laikam to var. Miley Cyrus reiz atzina, ka viņa baidās, ka viņai nekad neizdosies uzrakstīt otru Wrecking Ball dziesmu. Pagāja 10 gadi. Viņa uzrakstīja Flowers un tā kļuva vēl daudz populārāka. Kas tev ir grūtākais radīšanas procesā? Vai tev biedē tas, ka auditorija nespēs uzņemt šo dziesmu vai nesapratīs? Tev ir bail palaist tautās sevis izlolot skaņdarbu? Nē, man laikam nav bail, jo es ne uz ko vienu nelieku tik lielu kārti. Es laikam negatavoju kaut ko, kas tagad visu mainīs, vai es, paldies Dievam, esmu tādā punktā arī, kurā es varu darīt ļoti dažādas lietas, viņas noteikti pamīšas, un viņas es nekad nepaspēju par kaut ko tik ļoti sadomāties un tam pievērst tik lielu uzmanību. Ja kaut kas no tā visa varbūt uzšaujas gaisā tā veiksmīgāk vai un arī tam ir tik ļoti dažādi žanri, vienkārši tā varbūt
teātra mūzika, vai tas varbūt kaut kāda bērnu dziesmiņa, vai tas varbūt instrumenti, vai šipsī, vai tas varbūt korim, un tas varbūt kaut kāds pavisam skaņu meklējumu un avangards ar doru. Un tas viss man ir vienlīdz svarīgs, līdz ar to es netiecos uz kaut kādu vienu lielu ze sasniegumu. Tas vienkārši man nav interesanti. Es to nevarētu tā izbaudīt. Tas ir kaut kas tāds viens, un kaut kas tāds viens, ko tu nevari vienā gabalā arī vispār sagremot. Un tas nav ne kaut kas tāds, pēc kā es tiecos, ne arī kaut kas tāds, no kā es bītos, ka katru darbu darot un gatavojot, vai tagad tas izšaus. Nu, es, protams, piedomāju, es gribu to izdarīt maksimāli labi, un lai tas tiešām būtu visforšāk, kā vien es to varu izdarīt, un lai pašam man tas ir interesanti, bet bez tāda liela spiediena. Man ir tāda sajūta, ka tev patīk mūzikā labā ziņā tā daudzīties, un tur arī pats tagad saka, ka tev patīk mēģināt sevi un eksperimentēt un daudz ko jaunu atklāt. Vai ir kas tāds mūzikā, ko tu vēl tikai vēlies izmēģināt? Es nerunāju konkrēti par jauniem projektiem, varbūt kaut kādu stilu sajaukums. Vai varbūt ir kas tāds, ko tu saproti, ka tu mūzikā nekad neeksperimentētu vai nedarītu, vai kāds žanrs, kas nav absolūti tavs? Vai tev ir robežas muzikālās? Manuprāt, ir interesanti darboties jebkādā laukumā, ja tas ir kopā ar cilvēkiem, kas ir ar to ļoti aizrāvušies, ir aizrautīgi un ir pilnīgi iekšā tajā un godīgi liek visu sevi un riskē, kas arī ir ļoti svarīgi, ka cilvēks nedarbojas ar tādu piesardzību, tā, lai viss tā kā gan pa ceļam, gan galā ir tā pa smuko, tā teikt. Tad man liekas, tur vienkārši nav interesanti, tur nav nams iespēja kaut kā izdauzīties vai izsisties ārā no kaut kāda tāda būrīša, kas man vienkārši liekas, nav tā vērts, lai tam tērēt laiku, jo dzīve ir pārāk īsa. Un to es tiešām nesaku tādu izteicienu, bet vienkārši tiešām nav laika māžoties ar kaut ko, kas vienkārši ir, kas ir tāds darīšanas pēc. Un es cenšos, nevienmēr tas izdodas, bet es vienmēr cenšos darboties tur, kur kaut kas jauns tiek meklēts, kur tiek radīts, kur tiek riskēts. Šogad Linkin Park izlaida jaunu singlu, kas saucās, ja es nekļūdos, Lost, kam ir diezgan simboliska nozīme, jo šis skaņdarbs tiešām bija pazudis uz gadiem 20, līdz ar solista aiziešanu. Kas notiek ar tiem skaņdarbiem, kuri nepiedzīvo, tā teikt, dienas gaismu un nenokļūst līdz klausītājiem? Un pēc kāda kritērija tu vadies, ka tu saproti, ka tu esi kaut ko uzrakstījis, jo es ticu, ka tev ir ļoti daudz materiāla, kuri glabājās tur, kur mēs tos neredzam un iespējams tur, nekad neiespīt. Jā, tas ir ļoti interesanti, es par to esmu daudz domājis un es jau sevišķi esmu par to domājis šajā dzīves posmā, jo tagad jaunu 10 gadi arī savā dzīvē uzsākot, es tiešām sev arī definēju to, ka es gribētu šos nākamos gadus veltīt nevis, un tas varbūt izklausīsies tā izaicinoši, nevis kvalitātes attīstīšanai, bet kvantitātes attīstīšanai. Jo tiešām ir nenormāli daudz tā visa, kas gaida savu kārtu, gan, es nezinu, vienkārši telefonā, nautiņos vai voice memos vai visādas skices, visādas puspabeigti miksi, tādas tā kā gandrīz vai, un tas, un jā, vienkārši tas ir pelnījis, lai tas piedzīvotu to dienas gaismu. Ne viss, protams, bet es zinu, ka daudz no tā, kam es neesmu devis iespējas attikties ar klausītāju, to nav paveicis tieši mana slinkuma un neizdrības dēļ, nevis tāpēc, ka tas
un, protams, arī varbūt prasmju trūkuma. Un tieši tāpēc arī smējies vai raudies esmu sācis to mācīšanās ceļu un, un esmu sācis apgūt jaunas prasmes tieši skaņu režijas un producēšanas ziņā, lai es vienkārši to visu, kas ir kaut kas gan drīz vai kur vienmēr man ir vajadzīga komanda, lai to dabūtu līdz ieraksta formātam, lai es vienkārši to varētu vienkārši nogādāt līdz klausāmam klausāmam, nu tādam formātam. Jā, nu jā, tam tai ieraksta ieraksta tādai substancē, kas vienkārši ir pēc tam sastopama no, no klausītāja puses. Un, es nezinu, vai es atbildēju to jautājumu. Drusci. Jā, nu, ja jautājums ir, kur tas viss paliek, tas viss ir un gaida, un es zinu, ka es neesmu unikāls, un tā ir daudziem, un tic arī tev tā ir, ar daudzām idejām, kas, kas šķiet, un te, nu, jā, tai nav jābūt mūzikai, vai tā pat nav jābūt, varbūt, mākslē vai kaut kam, kas varbūt tās varbūt idejas, kuras mēs vienkārši dzīves laikā visu laiku atliekam ar domu, ka gan jau pienāks īstais brīdis, bet tas īstais brīdis nu, tas var nepienākt un, protams, ka iespējams daudzām idejām un koka stādīšanai, protams, labākais brīdis bija pirms 10 gadiem, bet otrs labākais brīdis ir šobrīd un, un tāpēc tiešām es arī neuzlūkoju mūziku vispār kā kaut ko īpašu vai, vai ārpus dzīves esošu. Tā ir jebkurš radošums. Tā ir, tā ir mūsu katra privilēģija. Tur nav jābūt mūziķim vai gleznotājam vai, vai dzejniekam, lai tas tavā dzīvē ieņem svarīgu lomu. Mēs katrs esam radoši un tur nav... Un tur nav runa par to, vai, vai tā ir uzrakstīta dziesma, vai tas ir, vai tu esi pārbīdījis mēbeles citādāk, vai tu esi izdomājis, kā varētu savilkt drēbes kopā, vai tu esi izvēlējies citu ceļu, braucot mājās, lai izvārītos no sastrēguma. Tas viss ir, tā ir, tas ir radošums, un tas ir katrā no mums. Un jautājums, vai to mēs pārvēršam par savu darbu, tas varbūt ir tas, kas atšķir tur tāds slēdzītis. Bet tas arī viss, tas nemaina to, ka viena vai otra, radošuma forma ir labāka vai sliktāka. Tas ir, varbūt, ka manā pusē es esmu nolēmis, ka tas būs mans darbs. Es gan šobrīd gribu iestāties par visiem tiem netik talantīgajiem kā es cilvēkiem. Netik talantīgajiem kā tu, es biju domājis, iestāties ar tiem, kuri ir tādi kā es. Tu teici, ka tev nepatīk novilkt robežas un tu Tu labprāt daudzies un tev šķiet, ka tas rāmīts ir tas, kurš patiesībā traucē, bet ir viegli daudzīties, ja tev viss padodas. Ja mēs paskatāmies kosmos, instruments, šipsī projekts, nu nav tā, ka tev nesanāk. Nu nē, taču. Tev viss sanāk. Es to nevaru uztvert nopietni. Es domāju, ka es daudz ko daru un, un šis tas man sanāk un šis tas man nepadodas. Un, un, un kaut kur es... Kaut kur es esmu priecīgs un ar tādu uzvaras sajūtu, un citur es kā zaudēju. Un, un citādāk tas nav arī droši vien iespējams. Ja tu, ja tu darbojies bez riskiem, tu nekādi nevar atklāt neko jaunu. Nekad. Līdz ar to es pateicos par šo komplimentu, bet es arī to tikai līdz... Pusē var uztvert nopietni, jo es zinu, ka nav tā, ka man viss izdodas un, un, un lai, lai katrs to zina, kāds, kurš varbūt tikai grasās uzsākt radošas darbības vai, vai mūzikā vai jebkādā citā formā. Tā no malas skatoties, mēs vienkārši ieraugam varbūt tās veiksmīgākās fasādes puses un, un mums arī izskatās, ka tas tā kā ir noticis pilnīgi tā... plūstoši un nenovēršam, ka tas jau, nu, tur jau nevarēja neizdoties. Bet ļoti daudz, kas var neizdoties, un daudz, kas arī pa ceļam neizdodas, un varbūt arī tas, kas beigās izskatās izdevies, ir kompromiss. Un tas mākslinieks pats ar to īstenībā nav baigās sajūsmā un, un, un mierā. Bet, bet kā mēs daudzkārt atskārstam, ka
perfekts rezultāts nav vislabākais rezultāts vienmēr. Un arī tas, kas tev varbūt no sākuma pozīcijas skatoties, varētu šķist, ka tu gāji uz citu mērķi un trāpīji kaut kur garām, izrādās tas garām varbūt arī daudz foršāks un arī tev pašam beigās. Daudz vairāk gandarījumu sniedzošs nekā tas varbūt, ko tu sākotnē izvēlējies vai kaut kā biji nodomājis, ka tur nu, būs bez kļūdiņām. Es sākumā arī lasīju, ka tu arī, protams, tiec pieteikts kā producents un leģendārais producents Clive's Davis, kurš ir atklājis tādas vienkārši ikonas kā Whitney Houston un Janis Joplin, un kurš tiek dēvēts vispār par Hollywood zelta ausu, viņš ir atklājis, ka tas viss ir uz intuīciju un nav tādas formulas, pēc kurām tu var pateikt, ka šis mākslinieks būs veiksmīgs. Tev ir šo gadu laikā tādas sajūtas, skatoties uz jauniem māksliniekiem, kuri varbūt būs ilgāku skatuvs, kuri būs mazāk, kuri būs veiksmīgāki, mazāk veiksmīgi, kuriem būs lielāk fanu sekotāju, atbalstītāju bāze, kuriem mazāk. Kas ir tas veiksmīga mūziķa kods vai vispār tāds ir? Nu, vai autentiskums un darbaspējas. Ja tevi piemīt, mums katram piemīt, protams, kaut kas autentisks, bet tā varbūt ar šo vārdu šajā gadījumā es apzīmēju to, ka tu esi pietiekamā atklāts, lai to autentiskumu parādītu, lai to savu unikālo sēkliņu parādītu un būtu pietiekami drosmīgs, lai nekautrātos no tā, kas tu esi. Es domāju, pirmais vārds, kas man nāk prātā, ir bū šobrīd muzikā, kas man liekas vienkārši tiešām, ka tur ir drosme nekautrēties par to, ka varbūt ar visām tām šaubām, kas es zinu, arī ir un par kurām viņi nebaidās prātā, arī runāt. Un par kurām viņi dzied. Un jā, un tas viss, tās atklātās attiecības ar klausītāju, sākot no tiešām bailēm trīsām līdz seksualitātei, tas viss ir tur viņas pirkstu galos, un es to ārkārtīgi cienu, jo es tā neesmu mācējis. Es tagad mācos, un tiešām tāda cilvēka kā viņa mani iedvesmo arī pašam kļūt drosmīgākam un kaut ko jaunu meklēt. Bet, protams, ir daudzi ļoti forši mūziķi Latvijā, par kuriem es priecājos un kuriem es sakoju līdzi. Kuri man iedvesmo? Es gribēju nedaudz parunāt. Es nezinu, vai tāds termins tiek izdalīts kā mūzikas trendi. Mm-hmm. Aktuāla mūzika šim laikam. Mm-hmm. Ko tu esi novērojis, vai tu esi kaut ko novērojis? Kas šobrīd ir aktuāls un kas vairāk, ko klausītājs vairāk sagaida? Nu, es jūtos mazliet nērti, jo, manuprāt, tu ar mani runā kā ar mūzikas tādu producentu, kurš zina, kas ir modē. Bet nē, es domāju pēc savām lieta, ka kaut kādām iekšējām sajūtām. Es domāju, ka jo es zinu, ka ir es ik pa laikam, nu, protams, ka mēs arī kā instrumenti sastopamies ar to, ka mēs esam daļa no mūzikas tirgus, ne, un tajā, protams, ir kaut kādi savi noteikumi, kaut kādas tendences un trendi, kā tu saki, un kaut kas, kas šobrīd ir modē, bet atklāt sakot, es diezgan maz zinu par to, ko dara un kā vajadzētu, un es vienkārši es vienkārši meklēju katru reizi kaut ko no jauna un meklēju kaut ko sevī kā cilvēciskā būtnē eksistējošu, ko es vienkārši varētu aizvien dziļāk paiet un pameklēt kaut ko pēc iespējas savējāku. Un tur parasti tu arī atrodi to kaut ko jauno tev, un kas kādreiz var arī ļoti labi rezonēt ar to, kas vispār gaisā virmo tai brīdī, jo tā
kā, jā, kā frizierim, kurš zina, piemēram, ka šobrīd modē ir karē, un tad vienkārši tu saproti, ka tā savas dziesmiņas griezīs šādi, un tad tas aizies, tas vienkārši tā nav mana industrija, es vienkārši šajā lauciņā vienkārši nejūtos pietiekami zinoši, tas vienkārši nav, es, nu, es neesmu labs tajā, es vienkārši jā, daru citādāk lietas, un, un es, es ik pa laikam varbūt kaut kur padauzos arī ar, ar to popmūzikas lietu, un tas arī interesanti, bet, bet tas noteikti nav tas, jā, tas moto, kas man virza uz priekšu meklēt, kas, kas tagad ir jauns modē, un tagad dažkārt varbūt vajadzētu, bet tas ir šis pārāks links. Es domāju, ka nevajag tev labi sanākt tas, ko tu dari. Es negribu izklausīties šobrīd varbūt ļoti vecmodīgi, bet man kaut kādā ziņā gribas piekrist visām tām vecmamām, kur saka, nu, ka tāda mūzika, kā bija viņa jaunības dienās, nav vairs un nekad nebūs. Un, ja mēs skatāmies, nezinu, viņa dejoja vienu vasaru vai pilsētā, kurā piedzimst vējš vai... Jā, vai Billie Jean. nu, jā, es vairāk jā. Par to mūsu krastu jā. Vai dziesmu, ar ko tu sāksies. Mans absolūtais favorīts vienmēr būs Mirdzes Zīveres izpildītā lūkšana. Vai tas bija viens no iemesliem, kāpēc tapa muzikālā savienība nepāriet? Vai tā vēlme atgriezt to mūziku ar dvēselīti bija tas sākotnējais moto un motivācija? Jā, labs jautājums. Īmāns Kalniņš ir mans dziesmas radīšanas etalons. Viņš ir, viņš ir kaut kāds pilnīgs unikums tāds, tā kā viņš ir latviešu bītli, es teiktu. Es domāju, ka viņš ir krūtāk. Viņā ir, protams, kaut kas neizskaidrojams tāpat laikā, vienmēr ir tā vilkme mēģināt saprast, kas tad tur tāds, kas tas ir tas unikāls. Tā ilgtspējība, jā. Kāpēc tās dziesmas ir tik nelaikam tā kā piekabinātas. Kāpēc vēl aizvien mēs varam skaļā balsī dziedāt pilsētā, kurā piedzimst vējš un justies tā, ka skaņdarbs ir taps nu pat un, un tas ir mūsu mīļākais skaņdarbs. Jā, es zinu, ka mēs sākām nepāriet, lai atgrieztos vienā konkrētā albumā, ko radīja Imants Kalniņš un Ainars Mielavs kopā savulaik par lietām, kuras tā nekad nepāriet. Un tur Un tas bija 97. Gada albums, kurš, kurš ir, kas ir laiks, kad es biju tāds 11 gadnieks, un, un visas šīs dziesmas, kur, kur droši vien tas jā, aplis un, un esi man tā, un, un daudzas tādas, man šķiet, latviešu popmūziku definējošas tādas, tādas ikoniņas, bija tas, kam mēs nolēmām tuvoties, šķiet 20 gadus pēc tam, kad šis albums tika radīts, un tie bija piena svētki Brijāna ielā, kur, kur mēs sanācām kopā, kā tāds eksperimentāls sastāvs, lai vienkārši vienreiz nospēlētu koncertu, bet tas kaut kā tā parāva tādu labu vilkmi, un tas turpinājās, un mēs ierakstījām albumu, un tālāk mēs jau ierakstījām albumu, kas bija iedvesmojies no Imanta Kalniņa, bet jau bija mūsu pašu dziesmas albums Lūk, kuru, jā, kur, ja kāds grib interesē, var paklausīties, kas ir, kas ir tas, kas ir tas, tā mūsu atbilde Imantam. Tad es, jā, es varu tikai izteikt savu prieku, ka ir apkārt joprojām arī daudzi, daudzi mūziķi, kurus, kurus Imants Kalniņš joprojām iedvesmo, un viņš skolo, un viņš, viņš kaut kā, man liekas, mūs ved pareizā virzienā, jā. Un to var just arī joprojām, vienalga, es nezinu, tajos pašos Carnival Youth, man liekas, es arī joprojām dzirdu tādu kalniņisku estētiku un, un tādu domas, domas izprat. Arī tajā pašā prāta vētrā ir, ir, ir daļa Kalniņa, manuprāt, iekšā, jo sevišķi, sevišķi pirmajos albumos. Un, un tas ir arī, arī instrumentos un, un, un arī, protams, manā, manā, manā solo mūzikā. Es to vispār nekādi nevaru. Izgriezt no sevis ārā.
Ja mēs runājam vēl par tādu leģendāru skanējumu, man ļoti mīļu, par ko es esmu tev un Gustāvo un Reinim Sejānim īpaši pateicīgi, tad Igors un Gvido Lingas un dziesma nāca dejot. Šajā pavasarī ieskanējās citās skaņās, citās sajūtās, citās krāsās. Es jau iepriekš minēju grupu Instrumentu un Gustāvo. Kāpēc jūs izlēmāt veltīt īpašu uzmanību un mīlestību tieši šim leģendārajam skaņdarbam? Pilnīgi nejaušība. Tur nav nekāda tāda liela domāšana un plānošana notikusi pirms tam. Mēs vienkārši gribējām kādu dziesmu reinkarnēt šī brīža skaņās. Es jums varu daudz ko ieteikt. Ļoti labi, mēs pieņemam pasūtījumus. Un mēs domājam par to, kas varētu būt tas, kas būtu vispār ne pirmais, ko kāds iedomātos minēt, kad teikt, ka Gustāvo ar instrumentiem uztaisīs kādu no senajām leģendārajām dziesmām. Un mēs arī paši gribējām pēc iespējas lielāku izaicinājumu, lai mēs paši esam spiesti sevi iemest kaut kādā jaunā teritorijā. Un es domāju, Linga vispār nav tas, kas varbūt muzikāli mūs būtu apzināti vismaz veidojas, laikam, protams, neapzināti, tāda puišaļa būdama, protams, mēs esam ļoti daudz šo dziesmu dzirdējuši un droši vien arī tirinājušies kaut kādā diskotēkā skolā pie tās mūzikas. Un jā, likās, tas varētu būt labs izaicinājums, un es esmu ļoti priecīgs par to rezultātu, kāds sanāca. Tiešām tas bija ļoti neparedzami un ļoti rezultatīvi. Es gribēju arī uzteikt, godīgi sakot, videoklipu. Jā, arī tas bija pilnīgi man neplānots eksperiments. Man ļoti šis rezultāts, ekranizējums. Paldies. Un sveiciens Alviem Pārpucim, kurš bija tiešām... Mums bija ļoti maz laika, ļoti aptuvena ideja, un vienkārši mēs maucām pilsētas ielās un skatījāmies, kas tur sanāks. Un es dikti dejo, ceru, ka jums vēl kāds leģendārais skaņdarbs iekritīs jūsu muzikālajā domu bankā. Kā ir, kad jūs izvēlaties šādu? Es tagad ļoti tehnisks jautājums, es tiešām nezinu, kā tas notiek. Jūs saskaņojat ar Igoru Lingu, kurš ir vārdu autors. Mēs sākām sākumā darboties, lai vispār saprastu, vai tur vispār kaut kas varētu izveidoties. Sapratām, kaut kas tur top. Un tad, manuprāt, vienais Gustāvā brauc par Rīgas ielu un kaut kur Korķī vienkārši viņam blakus piestājās, netiešām Igors Linga, viņa attaisīja logus vaļā. Un tad Gustāvā teica, klausies, mums tāda ideja vienkārši, ko tu teiktu, mēs esam sākuši grābstīties ar šo dziesmu. Un vai tā nebūtu nekas iebilstams? Un viņš teica, ka vienkārši super, viņš būtu laimīgs un viņš grib dzirdēt, kas tur būs par rezultātu sanācis līdz ar to. Protams, ka šādā gadījumā, jo sevišķi, ja tā nav cover versija, bet tas ir tā kā remakes šajā gadījumā, jo tas ir posmi, kuri ir saglabāti un ir posmi, kas ir pilnīgi citādāki un tas ir tā kā vecā un jaunā sakausējums, divas dziesmas kopā sadraudzējas. Jā, tad šajā gadījumā, protams, mēs bijām priecīgi, ka bija zaļā gaisma arī no autora puses. Bija arī lielā prezentēšana autoram, vai tas jau bija tad, kad bija palaists tautās? Tas jau bija tad, kad bija palaists tautās, tad mēs vienkārši bijām priecīgi. Uzzināt, ka viss ir priecīgi un apstiprināti. Mazliet nenopietnas jautājums. Tā kā mēs runājam par leģendārajiem skaņdarbiem, kuri tiek atdzīvināti un iedot tiem otrā elpa, bet ja mēs vispār runājam par visas pasaules, visu skaistākajiem skaņdarbiem, vai ir kāda dziesma skaņdarbs, ko tu labprāt sev piesavinātos? Jo katru reizi, kad tu to dzirdi, tu domā, kāpēc es to neuzrakstīju? Jā, ļoti, ļoti labi. Ai, cik dziesmas es gribētu piesavināties, tad jau... Es zinu, bet es ļauju tikai vienu. Es domāju, tāpēc es bliezīšu randomā. Vienkārši pirmais, kas man ienāca vērtā, man ļoti patīk Raimonda Pauli dziesmiņa par prieku. Es nezinu, kāpēc, bet vienkārši man liekas, ka tur ir kaut kas tik
foršs iekšā. Es nezinu, vai tā ir tā kā pati, bet tā ir pati pirmā, kas man ienāk prātā. Noteikti, ka braucot mājās, tu domās vēl kāds 10, 20, bet man patīk arī tavu pirmā atbilde. Tev ir bijuši ļoti daudz dažādi dueti, jau arī augstāk minētais, nu ne gluži dueti, sadarbība ar Gustavo. Kurš ir tas skatos mākslinieks, ar kuru tev vēl nav bijusi iespēja pastrādāt, bet tu labprāt ļautos kādai radošai savienībai, sadarbībai? Nu, ar to pašu Bū. Un ar Raimundu Paulu. Es domāju, tas amplitūda ir laba. Amplitūda ir laba. Es domāju, ka vispār tas ir viens projekts. Tas būtu vispār superīgāk. Ja tas būtu viens projekts, tad tas būtu kaut kas ļoti skaļš un tāds... Jā, gaidīsim. Pamatīgs sprādziens. Es domāju, ka mēs visi gaidītu. Tavs albums, Apgaismo mani. Šogad ieguva divus mikrofonus. Labākais pop-albums un gada albums. Un tu rakstīji brīnišķīgs brīdis, kur pierakstīji turpmākai atsaukšanai atmiņā, kad šķiet, ka viss ir apstājies un tukšs. Radošais nogurums, izsīkums, cik tev ir pazīstama šī sajūta? Vai tevi tā mēdz pārņemt un ko tu tādos brīžos dari? Vai tu palūkojies uz saviem zelta mikrofoniem un kļūst vieglāk un labāk? Ok, es palūkoju saviem bērniem. Saviem jā, diviem jā. Zelta gabaliņiem. Jā, diviem mazajiem mikrofoniņiem. Kur nevienmēr izdod tās labākās Kuri, skaļas. Arī skaļrunīši, ne tikai. Rupori. Jā, es nezinu, es domāju, ka tāds izsīkums, viņš ir konstants diezgan. Es visu laiku jūtos tā kā saulīt un mēnestiņš visu laiku kaut kādā... punktā es iespējams pat dienas ietvaros es esmu pilnīgi izsīts, man liekas, tā kā viss un tad atkal kaut kā viss tā piešķiļas un arī, piemēram, šī diena ir tā ir bijis tik blīva ar dažādiem notikumiem, mēģinājums, un bija arī koncerts viens un tad bija vēl mājas pienākumi un kaut kādas lietas un vienkārši, tad man liekas, Dievs, vienkārši, man nav spēka tā kā vairs. Bet tad arī, nu, tu apsēdies uz 10 minūtēm, tā kā savāc sevi atpakaļ vienā vietā. Un tajā vienā punktā, un tad saprot, nē, bet īstenībā, forši, es varēšu aizbraukt, mēs varēsim vienkārši, apsēsties un parunāties, un tas ir tik brīnišķīgi, jo dažkārt es nobīstos no tā, kad es redzu, ka ir tik daudz saplānots uz priekšu, un tā diena ir tā kā pilna ar viskaut ko, bet es saprotu, ka tad, kad es sāku konkrēti domāt par to, vai to es gribu, es tā domāju, jā, es gribu, un tad to, kas tālāk seko, nu jā, īstenībā, tur būs foršs cilvēks apkārt, un tad es tā, Es vairāk saprotu, ka es pagurstu un nobīstos tad, kad es neesmu aptvēris, kas mani sagaida un kā tieši tas notiks. Un ja man ir pietiekami laika savus plānus un arī iespējams arī piedzīvoto mazliet saprast un aptvert, tad viss ir kārtībā. Ja es dzīvoju tādā vienkārši, ja tev visu laiku liekas, ka tu kavē, Un, ja tu dzīvo abstraktā plānu kaut kādā priekšvakarā, tad ir tā, ka var no savas dzīves bišķiņ sabīties. Man patika, man arī kādā intervijā Katrīna Pūriņa tieši teica, ka dažkārt nevajag skatīties uz to lielo kūku, kas tev tagad ir jāpēd. Tev vajag skatīties atsevišķi pa gabaliņiem. Tieši tā. Es tieši to nodomāju šodien. Un tad, kad tu ņem pa gabaliņiem, tad tu rezultātā var apēst visu to kūku. Jā. Bet tev nevajag... domāt par to apjomu. Jā, nu to kūku varbūt man arī nevajadzētu apēst, bet kādās, jā, par darbiem runājot, es domāju, ka īstenībā tas varētu pilnībā raksturot jebko veiksmīgu, kas ir izdevies, tas vienmēr ir sanācis, ja paskatās, kā tas ir iespējams, es pats neiedomātos, ka vienkārši man ir vispār duka iekšā kaut ko tādu izdarīt, bet tāds gabaliņš pa gabaliņam, jo tu nenobīsties no tā, ok, nākamnedēļ
es nemēģināšu arī tā kā visu to pabeigt, bet man ir varbūt ir kur divas dienas, es tam pieslēgšos vai tā kā varbūt būs stundiņa dienā. Un tā stundiņa pa stundiņai, un tu vienkārši brīnies, kas kādas gigantiskas lietas notiek pa stundiņai dienā. Bet grūtākais jau ir noturēt to tā teikt, kontinuitāti no to, ka tu pēc ceturtās vai septītās reizītes tā kā noiediep ko tā arī sporta zāli vai jeb kādu treniņu vai jā, ģitāras treniņu vai valodu kursiem. Nu, kaut kas tāds, ka noturēšanās pie norunas ir tas, kas atšķir, manuprāt, cilvēks, kas kaut ko paveic un tos, kas tikai māca, kā vajadzētu citiem darīt un paši vaino citus savās varbūt neveiksmēs. Uz jautājumu, ko tev ir devuši zelta mikrofonu, tu teici, ka tas mazina skepsi un uz brīdi apklusina iekšējo cenzoru. Tu teiktu, ka tu pats sev esi vislielākais kritiķis? Jā un nē, jo es domāju, ka droši vien tā kā es pats sevi apšaubu diez vai kāds tādā līmenī, prot mani apšaubīt, lai gan noteikti ir rinda. Kritiķu vai tādu, kuriem vienkārši, kā vakar Māra teica, tā kā mēs neesam šokolāde vai ne, un arī šokolāde pat negaršo visiem, un līdz ar to tā kā atslāpst par to. Un par to varbūt tiešām es arvien mazāk satraucos, bet kā lai to... Es domāju, ka es gan sevi žmiedzu, gan arī spiežu uz priekšu un tā kā stumju iekšā tajā gaismiņā, kur man tā kā es pats sevi tā kā uzstumju skatos un tad lieku kaut ko pateikt. Un es skatos, kā es ar to tieku galā, jo skaidrs, ka jebkurā cilvēkā, kurš lien pie tā mikrofona vai dzenas uz to skatu, viņā ir kaut kāds kaut kāda vēlme eksponēties un kaut kāds noteikti tur ir ekshibicionisma izpausmes jebkurā cilvēkā un lai man nestāsta neviens no tiem, kas ir uz skatuves, ka viņi te ir kautrīguma dēļ, jo tad ir viss kaut kas cits, kā mēs rīkotos, jo, protams, man ir tā sajūta, ka liekas, ka to vajadzētu vēl kādam dzirdēt, to vajadzētu vēl kādam redzēt vai nu, tā kā piedzīvot vai saprast, un es gribētu ar to dalīties. Un tāpēc jau es arī lienu kaut kur laukā no savas aliņas, no savas studijas vai no sava blociņa. Tas nepaliek blociņā, es bāžos ar to visiem bišķiņu virsū. Bet kas ir tās pirmās ausis, kurām tu nodod, un kurš ir tas cilvēks, kura viedoklī tu īpaši tā kā ieklausies? Vai tu īpaši pirms tam demo versijas nevienam neizdāļā? Nu, es domāju, ka visvairāk, iespējams, ir dzirdējis Gatis Zaķis no visu sādu, gan instrumentu, gan manām personīgajām idejām, gan kora idejām. Tāpat, protams, Reinim es daudz ko vaicāju, arī to, kas varbūt nav attiecināms uz instrumentiem. Es vienkārši Reinim un Gatim pavaicāju kā tādam universālam skatījumam, jo tik par mani, kā viņi. Es nezinu, vai kāds vēl cits ir piedzīvojuši dažādu skaņu tādu atklāsmju. Dažkārt no tāda radio viedokļa vajadzēja padomu tētim. Protams, mani muzikālie kolēģi, ar ko mēs kopā darbojamies. Man diezgan daudz esmu rādījis Renāram Kauperam, jo man kaut kā liekas, ka viņš ir tāds univers, kurš jā, sevi iemieso kaut kādu dievišķu izjūtu par to,
kā cilvēks jūtas un kā cilvēks jūtas šo klausoties. Un man liekas, kaut kā viņš ir ļoti jūtīgs cilvēks un viņš var identificēties ar tautu. Un man liekas, ka tas ir tas, kas viņu atšķir no jebkura. Man liekas, tāpēc visu tautu viņus mīl. Jā, tieši tāpēc, ka viņš arī ir ļoti devīgs un viņš ļoti ņem to vērā. Un jā, viņš ir liels altruists. Zelta mikrofons, nenoliedzami lielākais vispār apbalvojums Latvijā, mūzikas industrijā. Bet kas ir tavs tāds iekšējais muzikālais Grammy, nezinu, varbūt tas pats mūzikas mikrofons. Mm. Kas ir tas, kas ir tavs tāds lielais mūzikas mērķis? Mans Grammy ir tad, kad bērni dzied līdz tās dziesmas, kuras es esmu uzrakstījis. Man liekas, ka tas ir... Tur ir, tā ir veiksme, tā ir vienkārši uzvara. Tad, ja dungo, jeb kas tas būtu, vienkārši tiešām, vai tā būtu tur mini dzimšanas dieniņu, vai tas būtu apēstēji. Nu, dzimšanas diena bija ļoti populāra. Jā, tā kā, mums, ja tu to eksāmeni iztur, tad viss ir tev uzkārtība. Tās ir vistīrākās auss. Jā, un tās ir arī, nu, tie ir viss patiesākie kritiķi tādi, nu. Kas ir topā? Jaunākās paaudzes cilvēkiem, kas muzikā? Ir, jā, ko viņi izvēlās. Nē, es domāju, no tevis tieši radītā. Mm. Mm, nu, mana mūzika klausās Kristaps Jūna. Jūna, ja pārāk nepatīkties, ko es daru mūzikā. Viņa vēl nav izvēlīga. Viņa vienkārši... Jā, bet Kristapam ir tā, ka, ja mēs braucam mašīnā, un jo sevišķi, ja mēs braucam uz kaut kādu nezināmu vietu vai kaut kur, piemēram, mēs esam citā valstī, un mēs braucam, tad viņam ir tas, ka es gribu klausīties tēta dziesmas. Un vienkārši ir kaut kāda tā instrumentu, visi albumi, jo sevišķi pirmais, un divi beidzamie, tā kā tā ir viņa audio drošības tāda telpa, ko viņš vienkārši uzvāk, un Ansis, un Anša dziesma. Un tad ir, jā, tēti lūdzu uzliec Anša dziesmas, un tad Anša albums. Tad arī kļūst par Anša fanu. Jā, nu es jau, es tu biji pirmais. Jā, jo, jā, kaut kas ir tāds, kas Kristapam pilnīgi viņu suģestē tas. Bet, nu, arī tiešām Anša albums, kuris var liela māksla, ko es varu tiešām ieteikt noklausīties, jebkuram, kurš to palaida garām, jo tas bija 21. Gada albums. Un tas ir tiešām fantastisks albums. Gan satura, gan formas ziņā. Tur nu, tvīkst gan liels, gan mazs. Par taviem profesionāliem lepnumiem, kas tevi pašu dara no taviem līdzinējiem sasniegumiem? Kas tevi dara tādu visvairāk pateicīgu un lepnu? Ja neskaita, protams, bērns, kur dzied līdz taviem skaņdarbiem. Es tiešām gribētu teikt, ka mani dara pateicīgi viss, kas ar mani ir mūzikā noticis. Nu, protams, ir kaut kādas, varbūt, atsevišķas epizodes, kur man liekas, nu, okei. Nu, šis varbūt bija tāda laba pieredzīte. Un tad es tā nodomāju, nu, vai tāds labs treniņš. Nu, kaut kāds tāds tiešām īpatnējs koncerts īpatnējā vietā ar varbūt, kontekstu, kurš šķita, ka varbūt tur kaut kas cits būtu vispiemērotāks. Bet arī tas viss tevi veido, un tas viss varbūt tevi veido arī tādu jaunu perspektīvu, kā paskatīties uz to, ko tu dari, lai tu pats arī baigi nesadomājies, ka satiekot tikai klausītāju, kurš ir pilnībā tavs un pilnībā tā kā tevis suģestēts, un tu tagad nodomā, ka kas tagad tev vienāks prātā ir baigi tur. Ģeniāls. Un tā vispār nav. Un tas arī ir jāpatur prātā tāds labs tonus un pietiekami paškritika, man liekas. Jo pateicīgs es esmu par visu, varbūt lepns par šo un to, un gandarīts es esmu par to, kādus cilvēkus es esmu saticis pa ceļam. Jo tas, ko es esmu viens pats izdarījis, man varbūt mazāk gandarījumi sagādā, cik tur, kur kaut kā licies, ka ir noklikšķi kaut kāds tāds dievišķis slēdzītis, kas vienkārši tad atslēdziņa, kas vienkārši attaisa maza atslēdziņa, attaisa lielas durvis. Un tādas noteikti ir gan ar kosmosu, gan ar instrumentiem,
esmu pateicīgs, ka esmu saticis šos cilvēkus. Arī nepāriet cilvēkus. Un man ir tāda sajūta, ka vēl man dzīvē vēl ir cilvēki, par kuriem es vēl tikai pateikšos. Runājot par skatuvēm un par skaņdarbiem, manuprāt, ļoti simbolisku skaņdarbu tu šogad biji izraudzījies lielajam mūzikas koncertam, kas notika Mežaparkā, Pienceļš. Mm-hmm. Tā bija kolektīva izvēle, tā nebija tikai mana. Bet man šķita ļoti simboliski, mm-hmm. jo to arī bija rakstījis. Ir pienācis laiks jaunai nodaļai dzīvē. No rudens es uzsāku studijas Stokholmā, Zviedrijas Karaliskās mūzikas akadēmijas maģistrantūrā. Daudz nezināmā, taču ir ļoti laba sajūta par iespēju saprināt dzīves ierasto ritmu un norodīties jaunos ūdeņos. Mm. Es neņemšos apšaubīt, ka izglītība ir vislabākā investīcija sevī un ka tas vienmēr ir tā vērts. Bet kā nāca šis lēmums, cik viegls, grūts tas bija, jo tomēr tā savā ziņā ir tāda neliela izkāpšana no tā ritenīša, kas griežās? Es nezinu, šis lēmums nebija ne grūts, ne viegls varbūt, bet es varu teikt, ka laikam grūtākā daļa bija tieši tā lēmuma pieņemšana. Un tad, kad tu tā kā saproti, ka tu... to darīsi, tad tālāk īstenībā nav. Es nevarētu teikt, ka šie mēneši no lēmuma līdz tagad jau studenta statusam, kādā es esmu jau trīs nedēļas, būtu tu bijis tikai šodien sēdi šeit. Jā, es esmu šīs nedēļas vēl skraidošu turpu šurpu, bet lekcijas ir sākušās, es visur piedalos un viss notiek. Un visa tā atšķirība šobrīd ir tāda, ka pirmo reizi dzīvē man ir kādā citā pilsētā savs dzīvoklītis, kurš ir arī manas mājas, kur ir tāda bāzīte šoreiz Stokholmā. Un tagad pavisam drīz jau mēs visi ģimeni tur būsim uz diviem gadiem, bet tā saikne jau ar Latviju nepazūd. Tāpat tādas radošas ieceres, es viņus turpināšu arī šeit. Tā kā, tas es brīnos, ka tikai tagad es to pamēģinu, ka tas ir kaut kas tik loģisks un tik foršs. Un tiešām es jūtos tik ļoti iedvesmots un tik ļoti arī apgarots un pacilēts par to, ka man ir pilnīgi jauns tāds cilvēku loks apkārt. Un, protams, šie studenti, kas ir varbūt gadus 15 jaunāki par mani, un viņos ir vienkārši tas... Un tāpat laikā mēs esam tādi paši. Un tomēr viņiem ir tā 20 gadnieka tā idealistiskā tā deksme, tā vēlme mācīties vārdus latviešu valodā. Katru reizi pie pusdienām mēs vienu teikumu iemācamies. Katrs no tās valodas, no kādas valsts mēs nākam, un kaut kā tā arī kaut kas, ko tu tomēr mazliet ar laiku, darbojoties tikai ar vienaudžiem, tu saproti, ka tur ienāk tāds, es tā kā tik daudz esmu jau sapratis sajūtu, un tā sajūta ir tāda, ar ko es negribu samierināties, es negribu pieņemt pārliecību, ka es esmu sapratis, kā šī pasaule strādā. Mēs neko vēl neesmu sapratis. Es negribu saprast. Es negribu nemaz tā kā parakstīties kaut kāda tāda ielaminēšanas procesa iesākšanai. Es gribu visu vēl turēt atvērtu, gribu visu vēl šitien mainīt. Es esmu gatavs tiešām vēl pieņemt to, ka varbūt es esmu vispār visu pārpratis šajā pasaulē un šajā dzīvē. Protams, pieņemt lēmumu varbūt vienpersoniski ir daudz vieglāk, bet mēs jau runājām, ir sieviņi, ir divi bērni. Vai tas tev kādā mirklī tā kā bremzēja vai biedēja paziņot par šo, ka tu vēlētos, ka tu domā, ka tu plāno? Mm-hmm. Nē, protams, tas, ka manā dzīvē ir iespējams šāds pavērsiens, ir absolūti Zanes arī varoņdarbs un tāds viņas drosmes solis kaut ko tādu
apstiprināt un teikt tam jā. Un, protams, bērni ir maziņi un viņiem vēl par laimi ir bērnu dārza laiks un līdz skolai ir tieši šie divi gadi. Un tādā ziņā varbūt mēs viņus nepakļaujam skolu mainīšanas procedūrām. Un viņi šobrīd ir tā kā super priecīgi tā kā darām to. Es nezinu, vai viņi tā kā apzinās, kas tas īsti būs. Bet jebkurā gadījumā ir forši tas, ka viņi iemācīsies zviedru valodu un viņi iemācīsies jaunu, varbūt arī skatu uz dzīvi un uz pasauli un uz robežām, kas vispār ir robežas. Varbūt palīdz tieši nojaukt jau agrīnā vecumā tās robežas. Jā, bet tāpat laikā, protams, mēs braucam ar domu, ka mūsu zeme ir Latvija un šis ir tas, kur es vēlos tālāk savas zināšanas īstenot un es vienmēr vēlos būt saistīts ar šo valsti un ar šo zemi. Līdz ar to tā nav tāda neatgriezeniska pārcelšanās uz visiem laikiem, domāju, gan mentāli, gan fiziski, bet tāds varbūt ilgāks ceļojums, ilgstoši viesošanās citā telpā, gan tādā garīgā un mūzikas telpā, gan arī ģeogrāfiski. Ja mēs runājam par mūzikas telpu, Latvijas mūzikas akadēmiju un Zviedrijas Karaliskā mūzikas akadēmiju, skaidrs, ka tu esi savu ceļojumu pašos pirmajos metros, bet vai tev jau rodas kaut kāda sajūta par to, par citādāku varbūt apmācībām, citādāku pieeju, tās atšķirības, tev sākas šis kaut kāds salīdzināšanas process? Es domāju, salīdzinoši un būdamam arī ar lielu lepnumu un gandarījumu Latvijas mūzikas akadēmijas absolventam, es varu teikt, ka tā klasiskā skola, kas ir mūsu Latvijas mūzikas akadēmijai, ir super augstā līmenī. Un es tiešām esmu ļoti gandrīts arī mūzikas teorija. Piemēram, ir tāda, ka jebkur kur pasaulē tu brauc vienmēr no šī reģiona mūzikas izglītība būs tehniski un teorētiski ļoti augstā līmenī. Es teiktu, augstākā nekā tas ir Rietumē Eiropā. Bet, protams, varbūt atsevišķās specifiskās nozerēs ir un jo sevišķi tajā, kas mani interesē šobrīd, kas varbūt ir mūsdienu laikmetīga mūzika un tā kā skaņas producēšanas māksla, kam vienkārši mūsu platumgrādos nav tādu tradīciju un nav tādas vēstures, kas, protams, arī saistīts ar mūsu apsviestības gadiem padomīs laikmetā. Tad, protams, te mēs varam vērot to visu, kas varbūt mums ir izplēsts tā, no mūsu vēstures tāda iespēja tai industrija attīstīties un attīstīties pasaules kontekstā. Protams, arī šeit lokāli mēs sasniedzām neticamus augstumus ar to, ko paveica Latvijas estrāde un Latvijas rādio orķestris un Raimonds Pauls. Tas vienkārši tiešām tas bija baigāko skatu pasaulē un skatu uz Ameriku un uz Duke Ellington un visu arī skandināvu džezu, kas notika. Bet, protams, Zviedrija tas ir tas šūpulis tam, kas šobrīd šūpo to vispār pasaules popmūzikas bēbīti, es teiktu. Jā, tā kā tas ir tas, kur top visas mūzika visai pasaulē, kur Zviedru pasaules slavenais producents Max Martins strādā un ir izveidojis. Max Martins, ja jūs pameklēsiet viņu vārdu un to, cik viņš ir no pasaules mūzikas industrijas ietekmējis, tad tas ir tiešām neaptveram, kā tādā mazā Zviedrijā var būt tāda, tā kā tāda ķepu viņi ir uzlikuši, vienkārši neticami, ar tādu handikapu garām, daudz, varbūt arī lielākām mūzikas lielvalstīm. Tāpēc man šķita ārkārtīgi interesanti, tāpēc, ka šī skola piedāvā tik mūsdienīgu, tieši arī populārās un producētās mūzikas izglītību.
Un tāpat laikā ir ārkārtīgi atvērta jebkam, ko tu darīsi, jebkam, ar ko es nākšu. Es esmu aicināts strādāt ar savu albumu, man būs skolotāji, kas varēs dot padomu, man būs pieejams studijas, kur to visu darīt, kur to mācīties. Un protams, es labprāt to visu sasmēšos un vedīšu atpakaļ uz dzimteni. Mēs gaidīsim visas daudzās zināšanas un idejas un radošumu. Tu esi teicis, lielā slodzē lielākais izaicinājums nosargāt dzīvesprieku par notiekošo. Šodien biju studijā 8:00, lai paspētu uztaisīt normālu mēģinājumu pats savu rītdienas akapela koncertam. Man jau baigi patīk šitas viss, bet ja godīgi ir bišķīt izaicinājums. Un tieši ar to pieras grumbas savaldīšanu. Jā, es tieši tagad tā nedomāju, es neesmu. Es vispār, es arī saprotu, man ir tādas trīpiņas var veidojas jau. Un es saprotu, ka kaut kad ik laikam stātupas šitāds te. Un it kā nekas tāds, bet tā kā mazliet viņa tā kā... Ja mēs nedomājam tikai par pieras grumbu, bet mums katram mūsu profesijā ir tas, nu varbūt tas viens tas... smilšu graudiņš, kas drusciņu berš to kurpi. Mm-hmm. Kas ir tas, nu, negribas teikt vārdu mīnus, bet kas tev varbūt mūziķu profesijā ir visgrūtākais, izaicinošākais? Nestabilitāte kaut kādā mērā, jo vienmēr viss mainās un man nav nekāda, nekad konsekventa darba laika, lai arī kādas, es izdomātu beigās stundas, kad es tagad darīšu to, vienkārši nāk kaut kas un pilnīgi to aizslauku, vai tas būtu kaut kādi braucieni ceļojumi vai kaut kādas koncerti vai mēģinājumi, kur ir iesaistīti vienkārši vēl 12 cilvēku vai 112 cilvēku un neba jau daļ tā, ka es esmu tagad ielicis, bet, nu, veči, man ir otru dienas sportiņš, jo ne, 9:00. Bet vienkārši, ja tur ir vesela rinda cilvēku, nu, es ne, nu, tā kā dēļ tā savu sportiņu, es laikam, jā, nelikšu visiem pielāgoties. Un tā ir viena tāda lieta, kas traucē, jo cilvēkam režīms un grafiks ir ļoti veselīgs. Vienkārši ir, mēs zinām, cik mūsu organisms arī veselīgāk reaģē, ja mēs... ejam gulēt vienā laikā, mēs ēdam vienā laikā un tas palīdz, jo cilvēks ir cikliska būtne un muziķa dienas režīmā ir ļoti grūti to uzturēt. Otrs, kas traucē, ir droši vien tā sajūta, nu un arī, nu tas traucē un arī patīk un varbūt tas arī mudina kaut kā rīkoties ir tas, ka principā uz profesijā, uz skatuves, tu viens no tiem pienākumiem, nu vai tā kā apnīk darīt tā, lai patīk cilvēkiem, vai tā kā, lai tu izdari tā, lai tas saglabā, vai ir jāsaglabā interese par to, ko tu dari. Un no tā ļoti nogurst, jo, nu, es domāju, ka, protams, ka daudz var iebilst un arī teikt, ka es daru tā, kā man patīk, un ja vēl kādam patīk, tad forši. Bet es domāju, tas būs tikai līdz pusei paties un atklāt. Principā, ja kurš cilvēks, kurš ir publiska persona, strādā par cilvēku, kurš patīk cilvēkiem. Un vienkārši, lai mēs gribētu vai negribētu to atzīt, tā vienkārši ir un no šīs sajūtas, ka tu gribi darīt tā, lai tas... Un tad vienmēr ir tāda liela, protams, arī šūpos starp to tā kā mīļā, miera, labad, tā kā darīt tā, kā būtu ērti, vai tā kā tu gribētu meklēt kaut ko jaunu, kas atkal varbūt nepatiks un varbūt pat riepsies daudziem, vai tā kā vai kāds vienkārši būs šokēts par to, kas tur būs. Un, nu, tādās šūpolēs un svārstībās dzīvot, tas ir viens no lielākajiem izaicinājumiem. Kas ir labākais profesionālais padoms, ko tev kāds kādreiz ir iedevis un ko tu, tā kā esi pieglabājis un atceries? Es novēlu katram dzīvot tā, lai jūs īstenojat savus mērķus un savas ieceres un to, kas tiešām jums no sirds ir svarīgi un būtiski. Un
un neparauties līdzi kaut kādu citu blakus cilvēku mērķu īstenošanai, kur ir uzvilkti jums virsū. Un tas vienalga, ka zin, krustmāte vai jebkurš domā, ka jums vajadzētu kļūt par to vai ko citu, ir tā kā svarīgi, pat ja neviens to nesaprot, kāpēc darīt to, tāpēc, ka jums tas ir svarīgi un tāpēc, ka gribas. Un es domāju, jo man tā gribas, ir vienkārši arī ļoti svarīga atbilde, jo tā teica Umberto Eco, kad viņam vaicāja, kāpēc jūs rakstāt vispār. Un viņš teica, jo vienkārši gribas, un tas arī viss, un nekā vairāk tur nav. Un tas īstenībā arī ir viss, kas vajadzīgs. Ja vienkārši tev gribas to darīt, un ja tu šo sajūtu varēsi saglabāt katru dienu, nekas vairāk arī nav vajadzīgs, tikai tā motivācija. Un tā motivācija, ja viņa ir tik tāda tīra un šķīsta, jo man vienkārši patīk šito darīt, tad īstenībā tur nevar neizdoties. Jo es nevaru nerakstīt. Nu jā, tieši tā. Rakstot Wikipēdijā tavu vārdu, jo man, protams, gribējās arī nedaudz to tavu profesionālo dzīves ceļu izskrietam cauri, man uzreiz izmeta divas lodziņas, kur iekvās bija rakstīts vecākais un jaunākais. Jā, tieši tā. Vai tev kādreiz ir gadījies kāds kurioss vai pārpratums šajā sakarā? Jo jūs tomēr vieno viens vārds un viens uzvārds ar tavu tēti. Un vai kādreiz ir gadījies kāds pārpratums? Nu, es domāju, visu dzīvi man ir viens liels pārpratums. Nu, tagad varbūt mazāk, bet tas, protams, ir cilvēkiem liels izaicinājums, tā kā saprast, nu, kaut vai tas, kurš telefonā, tad ir tas, kurš... Un, jaunākais un vecākais. Jā. Un, un tagad vakar mēs arī bijām uz Māras Upmanis Holšteins grāmatas atklāšanu, un es skatos, tur rindā stāv jau priekšā man tētis, un tā kā viņš... Un viņš tā kā parakstās tur tajā ienākšanas sarakstiņā, un viņš tā kā, un viņš tā kā ievarāk mani, un viņš tā kā, jā, un rekur ir tas vecākais arī ieradies. Un, nu, es nezinu, sākumā varbūt tiešām man tas bija mazliet grūti, jo vienmēr man bija jāpaskaidro, ka es neesmu tas īstais Jānis Šipkēvits, ka es esmu tas maziņais, bet tajā šitā kā vienmēr, nu kā, nu, tas bija... Tiešām, nu teic arī, ir Latvijas neatkarības tāds ļoti svarīgs personāžs, viņš ir mans varonis. Un arī daudziem citiem labvakara laikā, jā, tas ko viņi paveica, tas ir neaptverams, tam ir neaptverama un nepārvērtējama loma. Un protams, tad, kad es sāku kaut ko darīt un darīt kaut kādā mērā publiski, tad jā, vienmēr bija tas paskaidrojums, nu, ka šis arī ir Jānis Šipkēvits, bet ne tas īstais Jānis Šipkēvits. Nu, vismaz ar tādu sajūtas dzīvo, tas, protams, ir droši mans kaut kāds tāds komplekss, ar kur es esmu cīnījies. Es tieši gribēju jautāt nekādā veidā, necenšoties aizvainot tavu tēti, kurš ir liels profesionāls, un kā tu teici, viņš paveicis ļoti daudz, bet vai tev kādreiz ir drusciņi, gribējies pakāpt malā, un lai nav tā pirmā ne tikai asociācija, bet arī, lai cilvēki tev neiedod varbūt kaut kādus jau kredīt punktus pirms tu vēl kaut ko esi pabeidzis. Tikai tāpēc, ka tev ir šis burvīgais tētis. Jā, tētis tiešām ir burvīgs, bet tas, jā, viņa vārds, es domāju, ka man bija par lielu, bet tā kā laikam ejot, tu nezini, varbūt, ka tas tieši palīdzēja, varbūt tas bija kaut kāds arī spīts, kas gribēju arī pierādīt, ka es esmu šeit, un es esmu es. Un varbūt arī tam bija varbūt arī labvēlīga
Bet ietekmi. Tu izlēmi šo neturpināt nākamajā paudzē. Vismaz pagaidām. Es nolēmu, ka Kristaps ir pietiekami latviski, bet varbūt Jāņa ceļu šobrīd vēl neturpināsim. Bet kas to lai zina? Jā, vēl ir vēl viss spēka iespējas. Gada, vēl viss ir iespējams. Jā. Nu tad pievērsīsimies tiem spēka avotiem. Zane, es bez tevis šitajā skrējienā būtu pilnīgi pazudis tulkojumā, pazudis pats savos labirintos, bezmiegā, nokavējis mēģinājumus, nepaspējis iegaumēt tīrumu tekstus, tu man tos samācīji un aizmirsis, no kura dārziņa mūsu bērni jāizņem, bet viss notika labi, jo tu esi man blakus un ir tik forši šo visu spēt piedzīvot kopā. Viņa ir tava saprāta balss tavā radošajā juceklī, labajā juceklī. Viņa ir tāda, es nezinu, es... Nu, tas tā skaļa skan, viņa ir mīlestības balss. Nu, tas ir tas, kur es jūtos droši, tas... Jā, tas... Spēka avots, kā tu saki, jā, tas ir cilvēks, kas mani saprot un kurš mani tik ļoti pieņem ar visām manām dīvainībām. Un es domāju, ka es jau sen citas būtu nokaitinājis vienkārši un pilnīgi jau es būtu 100 mājas tālāk pasūtīts. Un vienkārši viņi ir vispacietīgākais un vismīlošākais cilvēks, kādus pazīst. Un tāpēc es manā pateicība nevar būt. Nekad par lielu tam visam, ko viņa dara un arī tādiem jā, tam spēkam, kas viņai ir, lai nestu to mūsu arī visu ģimenes padarīšanu. Tālāk. Ļoti skaisti arī bija rakstījis, bez Zanes, Jūnas un Kristapes būtu tukšums. Divi bērni un tēta loma, vai tas ir mainījis arī nezinu, varbūt nedaudz tavu skanējumu mūzikā, vai ir parādījusies kāda šupuļdziesmu ietekme, vai tev mūzika ir nedaudz mainījusies tavās sajūtās līdz ar kļūšanu par tēti? Jā, ja mēs tā tīri praktiski runājam, noteikti ir vairāk bērnu mūzikas, un tā ir arī viena no tām sadaļām, par kurām es runāju, kas ir tā kā izdarīts, saveidots, bet tas nav nokļūst līdz klausītājiem tieši manas neizdarības vai plānošanas failera dēļ, ka vienkārši es gribu tam ķerties klāt un es ceru, ka es to izdarīšu. Es tā kā ir viena tagad rīktīgi forša šopļadziesmiņa, kuras uzrakstīju Kristapam, kad viņš tikko piedzima. Un es joprojām nesaņēmies viņu ierakstīt. Kristaps jau tūlīties skolā. Nu, tur tā lietas vienkārši zini, par ko iedomājies, ka ir taču bērni, kas varēja būt uzauguši ar to dziesmu. Un tas vienkārši nav noticis. Un tāpēc īstenībā saprotu, ka īstenībā ar to jau nevar tā baigi kavēties. Jo vienkārši ir vesela paudze, kuriem varbūt tas varbūt tiešām silta atmiņa par bērnību. Un tāpēc jā, tur man ir viņš jāsapurinās un jāsaņemās. Bet tā pavisam praktiski runājot, es domāju, ka līdz ar bērniem es esmu kļuvis efektīvāks, es esmu kļuvis vienkārši darbīgāks un uz rīcību vairāk vērsts, vienkārši mazāk muļāšanās, mazāk bullshit, vienkārši, ja man ir laiks, tad es vienkārši daru. Ar izņēmumiem, protams, arī man ir brīži, kad es saprotu, ka tagad ir tas brīdis, kad vajadzētu darīt, bet es vienkārši nevaru saņemties. Prokrastinēju vienkārši pilnā vienkārši atvēzienā, bet visādi citādi, es domāju, ka es esmu kļuvis konstruktīvāks, es esmu precīzāks, disciplinētāks. Es gribēju teikt, ka es gandrīz nekavēju, bet es zinu, ka es šodien kavēju. Pavisam nedaudz. Bet pavisam nedaudz. Bet vienalga, un tas ir tas, kā es varu saprast, ja es esmu sāku kļūt pārāk noguris, un es vienkārši priekš par daudz sagrābies, tad kavēšana ir tas pirmais, kur tas parādās. Jo kādreiz es kavēju visu laiku, tā kā, kad man bija 20-25 gadi, es vienkārši, tas bija tā kā tāds mans rokraksts. Un cik toreiz man tas likās tā kā tā, tāds kaut kas tāds, ar ko var
tā forši koķetē, tad tagad vienkārši man tas vispār neliekas. Es drīzāk tādu tā kā kaifu izjūtu, es vienkārši esmu atnācis 2 minūtes pirms tam, un es pagaidu tās 2 minūtes, un tad es piespiežu to zvanu 0-0-es. Un saka, nu, es te esmu klāt, vienkārši es nevaru izstāstīt, kas tas ir. Kaut kāds tāds, vismaz kaut kas ir, ir kaut kas manā dzīvē ir tāds tagad, nu, tā kā... Man ļoti patīk būt laikā, es gan esmu sasniegusi to pakāpi, es nezinu, vai tas ir vecums. Jā, bet, jo stundu ātrāk esi? Nu, ne stundu, bet es esmu nepieklājīgi ātrāk, un es zinu, ka tas ļoti bieži, nezinu, tam... nama tēvam, nama mātei vai pasākumam, kur man ir jābūt, ka tas var būt traucējoši, bet man patīk mierā. Bet tad, tomēr ir jāatnāk, ir jāgaida. Tad, jā, jo es tas arī, pirms tam nedrīkst nāk. Man liekas, ka tad arī, tad, tā kā, jo tur, man zin kā, viņš varbūt tur plikiņš vai kaut kas tur izlīs, vai jāsaslauka, vai ne? Un, tāpēc, jā, ir forši atnāk, bet iedomājies, tu atnāc pirms tam, un tev ir tavas vienalga 7 vai 20 minūtes, ir pilnīgi tikai tavas, ne? Un tā kā tu sēdi, nu, padomā vienkārši un paklusē, ne? Vai kaut ko beidzot, tā kā mēs dažkārt skrienam, un tā sajūta ir tāda, ka kaut kāds tas tavs gariņš tevi visu laiku tikai skrien paklusē, un tu aizskan, viņš vēl, un tā kā beidzot, tad es ieradies kaut kur pirms tam, tu paesi, un pagaidi, lai tas gariņš tavs tev atnāk līdzi, vienkārši jūs sakal sanākat kopā, un tad... pasties ir 0-0, un tad jūs abi iet iekšā ciemojaties. Tad klinklāt, esmu klāt. Lielais, grūtais jautājums, bet nenopietnais jautājums. Ja par tavu līdzšinējo dzīvi tiktu sacerēts viens skaņdarbs, kādu mūzikas instruments, varbūt akapēlu, tu izvēlētos? Un kāds varētu būt nosaukums? Es domāju, ka tās būtu kokles, jo man ļoti patīk, kā skan kokles. Un tas, manuprāt, ir skaistākais latviešu mūzikas instruments. Un skaņdarbs būtu par kokiem. Tā tas sauktos, jo, manuprāt, koki ir skaistākais liela formāta pulkstenis, kāds mums ir pieejams, jo to mēs vienkārši iestādām, un tad mēs skatāmies kā gadi. Rit un vienkārši, cik maziņi mēs esam zem tā lielā laika, kas izauga pār mums. Es gribēju nobeigumā tev vēl laši izaicināt. Tomēr tev tā akapella un kora laika ir ļoti tuvi. Jā. Es tev teikšu vienam ārdu, un tu burtiski divas rindas, man vajag, lai tu nodzied no konkrētās dziesmas, kas tev nāk prātā. Ok, es mēģināšu, ko nesoli. Nav nekas jāsola. Jā. Tas nav eksāmens. Jā. Maziņš tikai. Jā. Nolēžam. Kumeļš. Divi sirmi kumeliņi. Tā-tā-ra-nā-nā-nā-nē. Tā divi sirmi kumeliņi. Kaut ko viņa ēda. Tas ir vēl no kora laikiem? Nē, tagad mums nesen bija koncerts kopā ar Miķelu Putniņu un Laimu Jānsoni. Un tad mēs Laimu dziedām šo dziesmu. Tad jāzvan būs Laimai, jāprasa, ko viņa ēda. Jā. Vasara. Nu, kaut ko garšīgi. Vasara? Jā. Viņi dejoja vienu vasaru, viņi dejoja vienu vasaru, viņi dejoja vienu vasaru, un pēc tam. Tagad katrs savā likte. Es neprotu dziedāt. Tiešām, mums vajag videoklipu. Pali. Kad taupē, beidzot sākusi palot. Tādā veidā. Bet man ir vēl viens līdzīgs vārdiņš. Jā. Upe. Upe? Es esmu upe, lai upe mani nes.
ir tāda dziesma, ko es rakstīju kādreiz kosmosam, mēs to tā arī neierakstījām. Tas ir viens no tiem failiem? Viens no tiem failiem, jā. Es gribu notiņas uzrakstīt un es apsolu ierakstīt arī to dziesmiņu tagad. Varbūt Zviedrijā būdams es piesēdīšu kādreiz un sadziedāšu tās balstiņas. Tas bija dziesma, kas bija iedvesmota no Multinīts par Ezīti Miglā, kur viņš ieguļas upē un saka, es esmu upē, lai upe mani nes. Tad dziet, jums bija ekskluzīvs materiāls. Jā, pirms skaņojums. Divi. Divi? Jā. Divi. Divi. Nu, paga, divi. OK. Pareizi, jā, es iedomājos, ka jā, visi tauri nedo pie tevis, gaidu, smaidu un ilgojos. Zinu, kā la pasaulē sātas pusē, tad, ja esam divi, es piedalos. Tad, ja esam mēs divi, es noteikti piedalos. Pilnīgi viens, milzīgā burzmā. Es tagad nositu no īstās lots ar savu nebalsi. Nē, tu iesiti tieši īstajā. Skola. Tā kā ir septembrs. Jā. Skola. Kāds bija... Es atceros skolā, pirmajā klasē, es dziedāju vienu dziesmiņu, kurā es tagad nezinu. Tu pats dziedāji. Ja? Ir aizaugušas takas, redz? OK, jā, tātad, jā. Ir aizaugušas takas, redzi pati, kur katru gadu jaunā zāle dīkst, bet uz to puisi, kas reiz tevi satiks, es laikam esmu mazliet greizsirdīgs. Jūs, ko? Šī skolas mīlestība. Ceļš. Ceļš, tā. Ceļš uz mājām, putekļiem klāts un ies. Ceļšu, ko gājām, dzeguziķēm. Jā, tāds Raimunda Paula šodien vispār noskaņojums man šodien. Es tā jūtu. Tu? Tu. Tu tik un tu tik un tā esi tu un te, šodien tieši koncertā dienājām, tu tik un tā esi tu un te, mana šodiena mūsu nākotnē. Rokas. Es tu to beigšu mocīts apsu. Rokas. Rokas. Tukšuma tausta. Cenšana raksta arī augstā rokas. Tukšuma tausta. Es varu Kristupam patikt šī dziesma. Jā, es tev nevarēšu palīdzēt. Es arī kaut kā... Es zinu to dziesmu, bet tos vārds... Atņemiet ar moram būdas, atņemiet ar moram tās. Forša dziesma. Un mīlestība. Nu, vai mīla? Dienas taromās, tavas domas... Nevaršu. Tavas domas pār to par dzīvokli. Dienas tā romāns ar sakojošu dienas tā stāvokli. Ar Kristīni, vai ne? Jā, ar Kristīni, jā. Bet es esmu precējis ar Zāni. Nē. Bet dziedam es ar Kristīni, jā. Es ne tā izteicos. Es jau sākumā minēju, ka nav iespējams praktiski izsakot līdzi visiem taviem profesionālajiem muzikālajiem līkločiem. Tāpēc es gribēju, lai tu varbūt padalies ar manu auditoriju par to, kas šobrīd tev mūzikā ir ļoti aktuāls un kur varbūt mums būs iespēja tevi redzēt vai dzirdēt. Aktuāls ir šeit ļoti daudz jaunu ideju par to, kas varētu notikt nākamgad. Bet ja šobrīd es varu aicināt tevi un savus klausītājus un arī
nu, jau mūsu klausītājus. Uz kādu vakaru tad es varētu teikt, ka 25. novembris ir tas, ko var pierakstīt kalendārā un nākt pie manas ciemos uz koncertu ciltā gaismā, Dzintara koncertzālē, kamerzālē. Tur būs ļoti, ļoti silts un tāds, es teiktu, mīlestīgs vakars ar manām dziesmām Stīgu kvartetu un Unu Danielu. Šāds koncerts notika pirmo reizi februārī Nacionālajā teātrī, un tas bija pirmatskaņojums tam, un šobrīd ir šī cikla tāds noslēgums, un ja gadījumā jūs nepaspējāt Nacionālā teātrī uz Valentīna dienas koncertu, tad 25. Novembris ir otrā jūs iespēja svinēt Valentīna dienu šajā gadā, un jā, ja ir kāda vēlme paviesoties ciemos. Biļetes ir pieejams? Biļetes pieejams pavisam tradicionālajās veidos, biļešu paradīze, jā, tā kā ejiet paši, aiciniet draugus, un tas, protams, kā jebkuram mūziķim, tas ir labākais, kā jūs varat atbalstīt cilvēku, kurš kaut ko dara un veido un šaubās, vai tas ir nepieciešams, tad jā. Tas ir nepieciešams un es piekrītu, ka ar biļeti mēs varam nobalsot par to. Jā, kā es domāju, kā jebkuru cilvēku, kurš kaut ko dara, vienalga vai ražo vai veido, tas ir vislabākais, kā arī savus draugus atbalstīt. Jā, atbalstot to viņu nodarbošanos. Tā kā tiekamies visi 25. Novembrī Dzintara koncertzālē. Jā, uz tikšanos, siltā gaismā. Es gribēju mūsu sarunu noslēgt ar taviem vārdiem. Gribu būt grūzis tev acī. Gribu būt ar tevi istabā un brīvā dabā. Gribu būt grūzis tev acī. Gribu būt tavs miers, tu mana labā. Gribu būt tavu klavieru taustiņā, balss bezvadu austiņā. Kad pie manis viesojās Māra Upmana-Holšteina, es lasīju viņas Instagram tekstus, apakšu virsrakstus, un es viņai teicu, viņai ir talants likt vārdus kopā. Ir jātop kaut kam lielākam, varbūt cietos vākos iesietam. Un skaties, vakar Mārai bija viņas grāmatas prezentācija. Varbūt, ka mēs no tevis arī ko sagaidīsim. Kādu citu mākslas izpausmas veidu. Nu, Man ir trakot žēl tevi laist vaļā, bet es zinu, ka vajag. Pirmkārt, tāpēc, ka es ļoti izbaudīju mūsu tikšanos un mūsu sarunu. Es, protams, mūzikā esmu tas vērotājs, tas klausītājs, kurš nedzirdēs arī šķībās notis, bet es ļoti izbaudu mūziku un paldies visiem mūziķiem par to, ko jūs radāt un darāt. Jo mūzika, manuprāt, ir viens no tādiem skaistākajiem mākslas veidiem. Katrā gadījumā man vienmēr pēc garas darba dienas saspringts tieši sazemē un nomierina mūzika. Paldies. Tu esi savā Instagramā rakstījis, šipīt beidz sapņot. Un man gribās tev nobeigumā teikt, šipīt nekad nepārstāj sapņot. Paldies. No tavas mutis manā bezvada austiņā. Jā, tavā bezvada. Vai grūzi sacī. Es gribēju tev no mūsu kanāla atbalstītāja tirdzniecības centrs Pice pasniegt šo dāvanu. Paldies, liels! Un no epizodes atbalstītāja Svedbank tev šī dāvana un arī dzen jautājums. Ja tu apdrošinātu savu dzīvību, kāds būtu iemesls? A. Rūpes par bērniem un viņu nākotni. Rūpes par ģimeni, vecākiem partneri. Varbūt apdrošināšana savu bīstamo hobiju vai izpriecu gadījumos, vai varbūt visi augstāk minētie? Es domāju, visi augstāk minētie un rūpes par banku arī cenu. Paldies. Lūdzu, tev šī dāvana no Svedbanka. Paldies, liels. Paldies. Un no manis lielais apskāviens. O, jā. Paldies.